Sveikas, manas mīļās dāmas! Esmu ārkārtīgi priecīga paziņot, ka personības stils pavasara sezona ir klāt. Un es vēlos pateikt to, ka mana misija vienmēr visam šim te apakšā būs redzēt priecīgas, laimīgas un starojošas sievietes. Pētot numeroloģiju, es pamanīju to, ka katra skaitļa enerģija ir pilnīgi citādāka. Un, protams, ka personības stilā mēs skatāmies arī savu stilu pēc numeroloģijas, jo tas viss ātrāk un vieglāk var pateikt, kāda ir mūsu sievietes daba. Un pats galvenais, ko es sapratu, ka šeit pilnībā atkrīt vēlmes salīdzināties, jo mēs katra esam tik unikāli. Un kādai no jums ir viens stils, kādai ir divi un kādai ir trīs. Tas, protams, ir apslēpts mūsu pirmajā dzimšanas datuma daļā, dzimšanas dienā. Un gribētos arī teikt, ka skaistums tas absolūti mūsdienās nav nekāds standarts. Skaistums ir vairāk par enerģiju, kuru mēs izstarojam, un tad, kad mēs pamostamies no rīta, apģērbam vajadzētu būt tai lietai, kas mums uzlabo mūsu garstāvokli, kas iedod mums vēl vairāk dienai pārliecības, un mēs varam iesoļot dienā ar superīgu garstāvokli. Personības stils ir izveidota programma tieši tev, lai tu ieraudzītu savu unikālo skaistumu un beidzot to sāktu svinēt. Visi šie instrumenti tev liks justies, kā tu vari iekāpt stilista ādā un izveidot tiešām apzinātu un pārzinātu garderobi, un tas viss ar ļoti vienkāršām lekcijām, kuras nav ilgas un kuras tu uzreiz tuliņ pat vari integrēt savā praksē. Pirmkārtām apģērbs jau kalpo tev kā enerģijai un labsajūtai. Tad, kad mēs arī mājās sakārtojam savu mājas kapsulu, mēs redzam, ka tomēr tam ir ļoti liela nozīme. Un katram tērpam ir patiesībā sava funkcija gan materiālam, gan tā funkcionalitātei. Jo, pieņemsim, kā rāda Instagramā, kad meitenes taisa ar skaistām pidžamām un pūkām pankūkas, tas ir tikai video. Bet personības stilā mēs ejam cauri konkrēti pa soļiem, lai tu vari saprast, kā, ko tev organizēt tieši, lai būtu tas paredzēts tavam komfortam un plus vēl arī enerģijai. Otrais punkts. Personības stilā tu vari uzzināt gan savas krāsas, gan fasonas, kas tev piestāv, līdz ar to tu vairs tik viegli nepaķersies uz tādiem impulsīviem pirkumiem. Tas tev var noderēt gan darbā, gan arī tad, ja tev jābūt redzamais sociālos tīklos, jāveido saturs, vai vienkārši tu gribi iet un doties uz randiņu un izskatīties skaisti, pārliecinoši. Respektīvi, lai tavs tēls ir tava vizītkarte. Katrai tas būs absolūti savs, bet mēs personības stilā to noteikti izkristalizēsim. Lielākā problēma, kāpēc mūsu skapis nestrādā mūsu labā, ir tad, kad skapī nav konkrētas sistēmas. Kad ir haoss, tad, protams, tajā ir jāievieš kārtība. Un kā jebkurā sfērā mūsu dzīvē, kad mēs nedaudz iedziļinamies un paskatāmies konkrētāk, patiesībā jau nav nemaz tik grūti to saorganizēt. Sistēma skapī dod tev iespēju, ka tava bāzes garderobe kalpos tev tieši ilgtermiņā, un tādējādi tu varēsi iekonomēt vairāk naudas vai arī pēc izvēles ieguldīt daudz kvalitatīvākos bāzes apģērbos. Tad uz katru sezonu tu varēsi izvēlēties gudri un pārdomāti, nopirkt kaut ko trendīgu, kas burtiski atsvaidzinās visu tavu apzināto garderobi. Vislielākais sievietes spēks ir tad, kad sieviete pati skatās uz saviem spogulī un ir sava iedvesma. Kad viņas resursi nāk no viņas pašas. Un apģērbs ir tas, kas to tikai translē vēl vairāk. Viss ir pieejams ļoti ērtā formātā, telefona aplikācijā. Tev vairs nav jāskatās cauri 500 dažādiem čatiem un platformām. Tev vajadzēs ielādēt tikai aplikāciju Circle, kur tu varēsi izveidot savu profilu, un uz vietas tev būs pieejami visi materiāli uzreiz. Tāpat mums paralēli ies arī aktualitātes šajā sezonā.
protams, arī mums būs sava atbalsta komūna un čats, kur tu varēsi iegūt atbildes uz visiem saviem jautājumiem, kad tev vien tādi radīsies. Tu vari izvēlēties, vai sākt ar pašu bāzi, nesteigties, bet iedziļināties, izveidot vienu kapsulu garderobi, jo katrai sievietei vidēji tās ir 4 līdz 5. Tu noteikti pēc laika nonāksi līdz pavisam 100% skaidrībai, kas notiek tavā skapī, bet tu vari izvēlēties. Pa visu sezonu vidēji mēs ejam 2-3 kapsulu garderobēm cauri. Tas, kādā ritmā tu vēlies iet cauri personības stilam, izlem vienīgi tu. Es parādu lekcijas, un tu uzreiz vari jau pa bišķiņam sāk ķerties klāt. Ja tev vajag pauzi, droši paņem un atgriezies vēlāk, kad tev tam ir laiks. Bet es ieteiktu jums sakārtot vienu kārtīgi un tad pāriet uz nākošo, jo tad tu redzēsi tiešām lielas izmaiņas savā garderobē. Praktiskie uzdevumi ir tie, kas tavu personīgo pieredzi pārvērš arī taustāmos rezultātos un arī vizuālos. Es esmu par to, ka mēs no sākuma sakārtojam tavu garderobi, mēs saprotam, kāds ir tavas garderobas resurs, un tikai vienīgi pēc tam mēs dodamies šopingā. Viena lieta ir tā, ka mēs uzsākam katru sezonu ar trendiem. 1-2 trendi, tas ir ok. Bet es esmu par to, ka, lai tu lieki neiztērētos, no sākuma ir jāatbrīvo vieta, jāizrevidē tas, kas vairs nekalpo ne tavai versijai, ne tavai enerģijai. Un tad, kad tu būsi kārtīgi sapratusi, kas ir tev jau tagad un kā tev trūkst, tad lūdzu dodamies šopingā. Ko tad īsti nozīmē šī te revīzija? Revīzija ietver sevi vairākus etapus, un pati pirmā daļa no revīzijas ir tā, ka mēs noņemam visus nokalpojušos apģērbus. Piemēram, tie, kas ir izbalējuši, vai ir sabojāti, vai vienkārši tīri enerģētiski, mēs saprotam, ka mēs viņus vairs nekad nevilksim. Mums nekādā gadījumā nav jāķerās pie trakas un dziļas tīrīšanas, mēs to darīsim pa bišķiņam visas sezonas garumā, un tā tu varēsi saprast tik tiešām, vai konkrēto lietu tev ir jēga mest ārā, vai tomēr viņu atstāt. Ja tu praktizēsi personības stilu. Pirmais ir tas, ka tu lieliski spēsi orientēties tendencēs un trendos. Tu iegūsi burtiski tādu kā imunitāti no impulsa pirkumiem. Un padomā tik, cik daudz naudas tu varēsi ietaupīt vai investēt labākos un kvalitatīvākos pirkumos savā garderobē. Kad tu zināsi, kurš no šiem trendiem tik tiešām izceļ tavu personīgo skaistumu, kas der tieši tavam ķermeņa tipam un kādas krāsas ir tavas vai nav tavas. Tas, kādas zināšanas tu paņemsi šajā projektā, paliks uz visiem laikiem kopā ar tevi. Projektā mēs darbojamies pēc 5 soļu sistēmas. Pirmais, tas ir skaidri, kas pasaka priekšā, kāds stils tev ir visatbilstošākais. Otrais ir ķermeņa formas. Kad mēs zinām savu ķermeņa siluetu, mums ir tiešām grūti kļūdīties ar apģērba izvēli. Krāsu spēks, toņa intensitāte. Tas ir tas, kas ir jāzina katrai sievietei. Kad tu orientējies stilos, tad tu zini, ko ar ko kombinēt. Pēdējais. Kapsulu garderoba ir ļoti funkcionāls veids, kā tev ļoti ērti izveidot, lai skapis strādā tavā labā.